working in your lives. Ir brīnišķīgi redzēt Dieva svētības, kā viņš strādā jūsu dzīvēs. And to see his work through you to your nation and your community. Un redzēt, kā Dievs strādā caur jums, priekš jūsu tautas, priekš jūsu sabiedrības. My heart has been blessed by you as you are a beautiful people. Mana sirds tiešām ir svētīta jūsu dēļ, jo jūs esat brīnišķīgi cilvēki. And it, Lord willing, I pray that he allows me to come back. Un ja tas kungs atļaus, tad iespējams, ka es kādreiz vēl atgriezīšos šeit. I understand why the team comes back every year to be with you. Un tagad es saprotu, kāpēc komanda katru gadu grib atgriezties pie jums, jo jūs esat brīnišķīgi cilvēki. We had a great time with the baptism yesterday. Vakar mums bija brīnišķīgs laiks ar kristībām. And I rejoice with the three women who followed Christ in obedience to be baptized. Man ir prieks par tām trīs sievietēm, kas paklausīja Jēzum un devās kristībās. I ask God to bless you with continued peace and growth in the Lord. Un lai Dievs palīdz jums tiešām pieaugt mierā un Dieva žēlstībā. And I learned some new things for me in Latvia. Un es esmu iemācījies arī daudz jaunas lietas šeit Latvijā. I'd never been in a sauna before, but I was in Oscar's sauna. Es nekad neesmu bijis pirtī savā mūžā, bet tad es biju Oscar pirtī. And then y'all have the strangest custom after that. Un viņiem tāds dīvains, jums tāds dīvains paradums pēc pirtī, nu iešanas pirtī. You jump into a freezing lake. Jūs lecat augstā ūdenī, nu ezerā. But it was much fun. Bet tas bija tiešām jauki. When I left Houston, as I was sitting in the airport. Tad, kad es sēdēju lidostā, izbraucot uz šejienu Hjustonā vēl. God began to put a message in my heart. Dievs jau ielika vēsti, kas ir jāpasaka viņa sirdī. And I didn't know if I was going to be able to share that message, but there was something stirring within me. Viņš nezināja, ka viņam tieši ar šo ziņu būs jādalās, bet kaut kas tika saglabāts viņa sirdī. And I believe that message is the message the Lord wants you to hear this morning. Un šī ziņa, ko es nesu, es zinu, ka Dievs grib, lai jūs to dzirdētu. As we have shared of God's love and his pursuit of us with his love. Mēs jau dalījāmies par Dieva mīlestību un kā šī mīlestība mums seko. And as we have each responded to that message. Ja mēs tad atbildam uz šo ziņu, uz šo vēsti. There were many of you that came asking for prayer. Un bija daudz no jums, kas nāca un gribēja, lai par jums aizlūdz. And one of the things that we heard many, many times is pray for my children, my grandchildren, my extended family's children. Jo daudz no jums prasīja lūgt tieši par bērniem, par nu, tiem arī pieņemtajiem bērniem, ja, par mazbērniem. That they would know God's love and walk in his ways. Lai viņi pazītu Dieva mīlestību un staigātu Dieva ceļos. There's a story in the book of Daniel. Daniela grāmatā ir kāds stāsts. And I'm just going to summarize that for you and we will move over to Deuteronomy. Es tikai tā apkopošu šo stāstu, izstāstīšu jums un tad mēs iesim uz 5. Mozes grāmatu. But in the first chapter of Daniel, we learn about four young men. Daniela pirmajā grāmatā ir četri jauni cilvēki. They lived in terrible times, honestly. Godīgi sakot, viņi dzīvo briesmīgos laikos. Their nation, Judah, was invaded by the Chaldeans, King Nebuchadnezzar. Viņa tauta, jūdi, tika iekaroti no Nebukadnecer, kaldēju ķēniņu. I'll say King In from now on. Jā, viņš neteiks šo vārdu garu, viņš teiks vienkārši ķēniņš, jā. Lai nebūtu Nebukadnecers, jāsaka vēl neiz. The king destroyed their cities. Many of them lost their lives. Šis ķēniņš iznīcināja viņu pilsētas, daudz zaudēja savu dzīvību. And those that lived were taken from their homeland and brought to a land that they did not know. Un daudz, kas dzīvoja šajā jūdu zemē, tika paņemti gūstā un aizvest uz zemi, kuru viņi nepazina. That would be extremely difficult. Perhaps these four young men, we don't know about their families, but maybe their families were killed in that battle. Un šie jaunie cilvēki tad bija aizvest gūstā, un mēs nezinām, viņiem nu, iespējams, ka bija ģimenes, un šīs ģimenes iespējams bija nogalināts arī. But we do know that these four young men came from royal or families of nobility. Mēs zinām to, ka šie četri puiši nāca no augstdzimušām ģimenēm. For the king gave a command to gather together the most handsome, intelligent young men of
royalty and nobility. Jo šis ķēniņš, viņš lika savākt visus gudros, skaistos, jaunos cilvēkus no karaliskām ģimenēm. And they were to enroll in the king's school for 3 years. Un viņus visus ielikt tādā ķēniņa skolā, kurā bija jāmācās 3 gadi. They were learn all the ways of the wise men of the Chaldeans. Viņiem bija jāmācās visas gudrības, ko kaldiešu šīs gudrie varēja iemācīt. And they were to eat what the king ate. Un viņiem bija jāēd tas ēdiens, ko ēda ķēniņš. These young men had a decision to make. Un šiem jaunajiem cilvēkiem bija jāpieņem lēmums. Would they adopt their lives in the manner of the Chaldeans, a people that didn't know God? Viņiem bija jāpieņem lēmums, vai viņi dzīvos tā, kā kaldei dzīvoja, un viņu pieņems, pieradīs pie viņu dzīvesveida. Or would they continue in their faith with God? Vai viņi turpināsiet ticībā Dievam? And Daniel stood up to the king's servant when offered the king's food. Un Daniels piecēlās tad, kad kalps, kurš nes ķēniņa ēdienu viņiem. He knew God's word that according to the law that this food was unclean. Viņš zināja pēc savām Dievu parašām, ka šis ēdiens, ko viņam piedāvāja, ir netīrs, nešķīsts viņam. And he requested of the king's servant permission to eat only vegetables and drink water. Un viņš lūdz šim kalpam atļau, lai viņam atļau ēst tikai dārzeņus un dzert tīru ūdeni. The king's servant was afraid, and so he said, I will give you 10 days. Un šis kalps bija nobijies, viņš teica, es jums došu tikai 10 dienas. And we'll test you at the end of those 10 days to see if you are at least as healthy as the other men that are eating the king's food. Jo, viņš teica, es iedošu tikai 10 dienas, lai pārbaudītu, kad ēdot savus dārzeņus un ūdeni, ka jūs esat tikpat veselīgi kā pārējie šie jaunieši. At the end of those 10 days, these four young men were more healthy than all the others. Un kad bija pagājušas 10 dienas, šie 4 jaunieši bija daudz veselīgāki kā pārējie šajā skolā. And so they were allowed to eat vegetables and drink water in order to bring glory to God. Un tagad viņiem tika atļauts ēst tikai dārzeņus un ūdeni, lai viņi varētu nest slavu savam Dievam. At the end of those 3 years, they had their final exam before the king. Un kad bija pagājušie 3 gadi, viņiem ir gala eksāmens ķēniņa priekšā. Verse 17. 17. Pants. It says as you want me to read the whole thing or just read it in sentences. I will follow you, okay? Okay. As for these four youths, God gave them learning and skill in all literature and wisdom. And Daniel had understanding in all visions and dreams. And the king spoke with them, and among all of them, none was found like Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah. And in every matter of wisdom and understanding about which the king inquired of them, he found them 10 times better than all the magicians and enchanters that were in his kingdom. Dievs piešķīra šiem četriem jaunekļiem ieskatu un saprašanu visādās gudrībās un zinībās, bet Daniela apveltie ir spēju saprast visādas parādības un sapņus. Un kad ķēniņš runāja ar tiem, tad izrādījās, ka no visiem jaunekļiem nebija neviena tāda kā Daniels, Hananja, Misaels un Asarja. Tādēļ viņus arī uzņēma ķēniņa galvu darbinieku vidū. Un visos gadījumos, kad ķēniņš griezās pie tiem, izrādījās, ka tie savā zināšanās apķērībā un asprātie bija 10 reizes pārāk par visiem gudrajiem un zilniekiem visā viņu valstī. Because of their faithfulness to God. Tāpēc, ka viņi bija uzticīgi Dievam. And their desire to honor God in all things in their life. Un viņi visās lietās savā dzīvē gribēja pagodināt Dievu. God blessed these four young men with exceptional gifts. Dievs iedeva šiem četriem jauniešiem izņēmumu dāvanas, tāds īpašas dāvanas, ne tāds kā citiem. God granted to them the ability to learn difficult matters. Viņš iedeva viņiem spējas iemācīties sarežģītas lietas. He gave them spiritual gifts, dreams, visions, understanding hard sayings and wisdom. Viņš iedeva garīgas lietas, ka viņi spēja saprast tādas apslēptas lietas, sapņus, un viņiem bija īpaša gudrība. And God gave them favor with the king, a pagan, a non-believer. Un viņiem bija labvēlība no ķēniņa, kurš bija pagāns un neticīgs cilvēks. And he placed them in positions of high authority throughout the land of the Chaldeans. Un viņi tika ielikt augstās
augstos postiņos, augstās pozīcijās visā šajā Kaldēju valstī. God had raised up these four men for such a time as in which they were placed. Un Dievs bija pacelšos četras jauniešus tieši tam laikam, kurā viņš viņus bija paredzējis. As I thought about these four young men, I thought about their parents. What do we know about them? Un kad es domāju par šiem četriem jauniešiem, es domāju par viņu vecākiem. Ko mēs zinām, kas ir viņu vecāki? How did these young men come to a place of desiring to obey God in all things regardless of the cost? Un kā šie jaunie cilvēki nonāca līdz tam, ka viņi ir tik dievbijīgi un ka visās lietās viņi grib izpatikt Dievam, lai vienalga, ko tas maksātu? In my country, many young men and women who turn 18 and go to college leave the faith of Jesus Christ. Manā valstī, kurā es dzīvoju, daudz jauniešu, kad viņi sasniedz 18 gadu vecumu un dodas prom no mājām uz koledžu, viņi atstāja ticību Jēzum Kristum. They choose to follow the things of the world and the patterns of the world. Viņiem patīk sekot pasaulē un pasaules paraugiem. Daniel and his three friends had every opportunity to choose a different path. Daniela un visiem šiem viņu draugiem bija pilnīgi visi iespējas izvēlēties pavisam citu ceļu. There were great demands upon them to fit in with the culture of the king. Viņiem bija lielas prasības vai augstas prasības, lai viņi iederētos šajā ķēniņa valstībā. And yet there was a relationship with God that burned deeply within them. Bet attiecības ar Dievu viņiem bija daudz svarīgākas, viņas bija tikai iededzināts viņos. And they desired to serve God rather than men. Un viņi izvēlējās sekot Dievam, nevis cilvēkiem. So the message today is, how do we raise up children for such a time as which they will live in, to walk in the ways of the Lord. Un šodienas tēmai svarīgākais jautājums būtu tas, kā mums audzināt bērnus, lai viņi tiešām, lai vienalga kādos apstākļos sekot Dievam. And this is a message that is for parents. Un šī vēsts ir gan vecākiem. It's for grandparents. Un vecvecākiem. But it's also for those of you who are single and have no children. Un arī priekš tiem, kuriem vēl šobrīd nav bērnu, kuri nav precējušies. Much of which I learned about parenting happened when I was a teenager listening to my pastor teach. Es pats iemācījos daudzas lietas, kā kļūt par vecāku, tad kad es vēl biju pusaudzis un klausījos savā mācītāja, kurš mācīja, kā tas ir jādara. So may God stir our hearts, give us a resolve to respond to his word. Lai Dievs uzmundrina mūsu sirds un lai mēs tiešām sadzirdam to, kas tiek runāts mūsu garam. Deuteronomy chapter 6 verse 4 through 9. Laiku grāmatā vajadzētu būt. Deuteronomy. I'm not sure. It's 5th Moses? Yes. 5. Mozes grāmata. I'm sure you're familiar with this. Es noteikti domāju, ka jūs jau šīs lietas zinat. But Moses speaks to the nation of Israel. They are in the wilderness. Un Mozes šajā stāstā runā uz tautu, kur ir tuksnesī. And he says to them, Hear, O Israel, Klausies, Izrael, the Lord our God, the Lord is one. Tas kungs, mūsu Dievs, ir vienīgais Dievs. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Un tev ir jākalpo tam kungam no visas savas sirds, no visas sava prāta, no visas savas spēka. And these words that I command you today shall be on your heart. Un lai šie vārdi, ko es tev šodien pavēlu, tev paliek ierakstīti tavā sirdī. You shall teach them diligently to your children. Un atgādini tos saviem bērniem. And shall talk of them when you sit in your house. Un runā tos, kad tu sēdi savā namā. And when you walk by the way. Un kad tu ej pa ceļu. And when you lie down and when you rise. Un kad tu gulies un kad tu celies. You shall bind them as a sign on your hand. Un sien tos kā zīmi uz savas rokas. And they shall be as frontlets between your eyes. Un liec par zīmes starp acīm uz pieres. You shall write them on the doorpost of your house and on your gates. Un raksti tos un liec uz sava nama durvju stabiem un uz saviem vārtiem. So raising children who fear the Lord, who walk with the Lord, who love the Lord. Audzināt dievbijīgus un Dievu mīlošus bērnus. Begins first with loving God with all your heart. Sāks ar to, ka tu mīli Dievu no visas savas sirds.
You know that Jesus repeated these words when he was asked, "What is the greatest commandment?" Atcerieties, kad Jēzus atkārtoja šos vārdus, kad viņam jautāja, kāda ir augstākā pavēle. And he directly quoted this scripture, "You shall love God with all your heart, soul, and might." Un viņš uzreiz atbildēja ar šo rakstvietu, citēja šo rakstvietu, ka tev ir jāmīl savus Dievus no visu savu spēku, no visu savu sirds. Raising godly children begins with parents who love the Lord with all their heart. Audzināt dievbijīgus bērnus, tas ir sākums tajā ir, ka vecākām ir sirds, kur mīl Dievu. Loving God is more than just loving him on Sunday morning. Mīlēt Dievu ir kaut kas vairāk, ka tikai mīlēt Dievu svētdienas rītos. It is a relationship that goes with us throughout everything we do. Tās ir attiecības, kas parādās it visā, ko mēs darām. It is a God-centered mind that we think of him in all our activities. Tas ir prāts, kur centrā ir Dievs, un ka visās savas aktivitātēs mēs noliekam Dievu centrā. We are aware of his presence where we work, where we live. Mums jābūt pārliecinātām, ka viņš ir klātesošs tur, kur mēs dzīvojam, tur, kur mēs strādājam. When we go to the market. Pat tad, kad mēs ejam uz tirgu. That we are his servants, listening and responding to him in relationship. Mēs esam viņa kalpi, un mums ir jāatbild uz viņa aicinājumu, ko viņš mums no mums prasa. We seek God first above all things. Kad mēs meklējam Dievu visu pirms, pāri visām lietām. Jesus said, "Seek first the kingdom of God and his righteousness." And everything else, all these things that we are concerned about will be added to us. Un Jēzus arī saka savā vārdā, ka visu pirms meklējiet debesu valstību, dzenieties pēc tās, tad visas tās pārējās lietas, pēc kā mēs dzenamies, mums taps piemestas. In the conference we talked about abiding in the Savior's love. Arī konferencē mēs runājam, kā palikt glābēja mīlestībā. That we remain in relationship with him. Ka mēs paliekam attiecībās ar viņu. That when the maiden found the king, she grasped firmly to him. Kad jaunā un satikšo ķēniņu, viņa stingri pieķērās viņam. And she refused to let him go again. Un viņa vairs negribēja viņam ļaut kaut kur iet. In our lives, we must cling to the Lord Jesus, hold fastly to him. Un mums ir jāpieķerās savās dzīvēs tam kungam. We rise and seek him in the morning. Tad, kad pieceramies no rīta, mums ir jāmeklē viņš. We seek him as we go through our day, we call on his name. Mēs visu dienu mums jāstaigā viņa klātbūtnē, jāpiesauc viņa vārds. And we thank him and call upon his name as we lay down in the evening. Un tad, kad ejam gulēt, tad mēs pateicamies un piesaucam viņa vārdu atkal. Children are very smart about seeing the difference between daddy that loves Jesus on Sunday but loves something else during the week. Bērni ir ļoti gudri ieraudzīt, ne tikai saklausīt, bet ieraudzīt arī to, kā vecāki meklē Dievu vai tikai svētdienās, vai tomēr visu savu dzīvi staigā ar viņu. Your children need to see mommy and daddy who love him all week long. Viņiem ir jāredz, ka mamma un tētis mīl Dievu visu nedēļas garumā. I am very thankful for my parents and their influence in my life. Esmu pateicīgs par saviem vecākiem un viņu ietekmi uz manu dzīvi. They were not perfect in any way. Protams, ka viņi nav pilnīgi un ideāli. But they did love God and they tried to walk with him. Bet viņi mīlēja Dievu un mēģināja staigāt kopā ar Dievu. As I grew up, I remember so many examples of my parents leading us in our relationship with God that was outside of Sunday morning. Man ir tik daudz piemēru dzīvē, kad vecāki centās mūs vadīt Dievu klātbūtnē ne tikai svētdienas rītos. We went to church every Sunday and Wednesday night. Protams, ka mēs gājam uz baznīcu katru svētdienu un trešdienas vakaros. But my parents found ways to talk to us and make the relationship with Jesus a part of everything that we did. Un mūsu vecāki centās, lai mēs atrastu attiecības ar Dievu visā tajā, ko mēs darījām. My dad would teach a small group in our home. Tēvs mācīja mazu tādu mājas grupu. And I would sit as a child and as a teenager at his feet listening to him teach. Es kā pusaudze sēdēju pie viņa kājām un klausījos, kā viņš runā. And I give thanks to God that the things that I heard him speaking. Un es pateicos Dievam, ka tās lietas, kuras viņš runāja,
were in many ways the same thing I saw him living every day. Bija tās pašas, ko viņš arī darīja ikdienas dzīvē. When he talked about serving others, I experienced my dad serving others. Tad, kad viņš stāstīja, kā jākalpo citiem cilvēkiem, tad es redzēju, kā tēvs kalpo citiem cilvēkiem. Because he often took me with him. Jo viņš bieži ņēma man līdz sev. My dad was out of work when I was 13 years old. Tad, kad man bija 13 gadi, tēvs zaudēja darbu. There was an elderly lady that needed to move from her apartment to an assisted living home. Un bija kāda sieviete, kurai vajadzēja no viņas dzīvokļa pārvākties uz kaut kādu citu vietu. My dad volunteered to come and move all her furniture. Mans tēvs vienkārši par velti pieteicās palīdzēt un aizvest visas viņas mēbeles. And he was out of work, yet he paid for the expenses of moving her. Viņam pašam pat nebija darbs, bet viņš samaksāja visu, kas bija vajadzīgs, visu maksājumus, lai šo sievieti pārvestu. Our car was not running very well, it was broken down. Mašīna mums jau lūza kopā. And he and I drove 30 minutes from the house to where she lived. Un gan viņš, gan tēvs brauca 30 minūtes līdz tai vietai, kur šī sieviete dzīvoja. And along the way the car broke down. Un pa ceļam mašīna saplīsa. And instead of giving up, my dad said, we're going to walk. Un tā vieta, lai pateikt, kad mēs tagad, nu, iesim atpakaļ, padodamies, tēvs teica, nē, mēs iesim. I don't remember how long that was, but it was a long, long way. Es neatceros, cik tālu bija, bet bija tālu, tālu. And we picked up, we moved all of her furniture. Mēs pārnesām visu šīs mēbeles. And it was late at night when we were done. Bija jau vēls vakars, kad mēs pabeidzām to darīt. We walked all the way back to the broken down car. Tad mēs atgriezāmies atpakaļ uz savu saplīsušo mašīnu. And I remember that my dad gave thanks to God for all things. Un es atceros, ka mans tētis, viņš pateica paldies Dievam par visām lietām. I was so tired and worn out and I thought, why are you thanking God for this? Es biju tik noguris un pārguris, ka es teicu, kāpēc tu saki paldies Dievam? And he instructed my heart and he says God tells us to thank him for all things. Un tad viņš man sirdī instruēja un pateica, ka mums Dievam ir jāpasakās par visām lietām. I experienced my parents opening their home on many occasions to people to stay with us. Un es atceros, ka man vecāki vienmēr atvēra savu māju dažādos gadījumos, dažādos pasākumos, kad cilvēkiem vajadzēja palikt kaut kur par nakti. Small children who had lost their parents stayed with us for about 2 years. Un bija arī bērni, kuri bija zaudējuši savus vecākus, viņi pie mums nodzīvoja gandrīz 2 gadus. A teenager whose parents threw him out of their home stayed with us for 4 years. Bija kāds jaunietis pusaudzis, kuru vecāki bija izmetuši no mājām, viņš pie mums nodzīvoja 4 gadus. My parents did this because they said God has loved us and we want to love others as he's loved us. Un man vecāki to darīja, tāpēc viņš teica, Dievs mīl mūs tāds, kāds mēs esam, mums ir jāmīl citi. So the example of my parents of loving God in all things. Mans piemērs pie maniem vecākiem, ka viņi mīlēja Dievu visās lietās. Set a great example for my life how to live as an adult. Parādīja man brīnišķīgu piemēru, kā man jādzīvo, kad es būšu pieaudzis. Well, secondly, Moses instructs us. Mozus saka mums. Of how to instruct our children. Kā dot šīs instrukcijas bērniem. And I would begin with first things first. Un es ar pirmajām svarīgākajām lietām sākšu. Is that we pray for our children every day. Mums ir jālūdz par saviem bērniem katru dienu. And we teach them how to pray. Un jāmāca viņiem kā lūgt. I asked Anissa on the way home last night about parenting. What did she see as one of the greatest needs of being a parent? Pastor. Mācītāja Inese, viņš vakar jautāja, dodoties uz mājām, kādas ir svarīgākās lietas, kas mums šeit bērniem būtu vajadzīgas? And she said that you pray together as a family at least 10 minutes every day. Ka vecākiem ar bērniem ir jālūdz vismaz 10 minūtes kopā dienā. Teach your children how to call upon the Lord. Iemācīt viņiem, kā saukt uz to kungu. How to depend upon him and to seek him. Kā būt atkarīgam no Dieva un kā meklēt viņu. When I was growing up, my mother would come in after we were asleep, my brother and I.
kad mēs bijām maziņi, es un mans brālis, tad mamma nāca parast pie mums tajā vietā, kur mēs gulējām. And she would kneel by our bed and she would pray for us as we were sleeping. Viņa apstājās pie mūsu gultām un lūdz par mums tad, kad mēs gulējām. Most of the time I wasn't aware of it because I was sleeping. Es tā daudz reizi nemaz nejūtu, ka viņa ir tur, jo es, protams, gulēju. But sometimes you wake up and you hear your mother praying prayers over you. Bet dažreiz es pamodos un es dzirdēju, ka mamma lūdz par mani. Asking God for protection. Ka viņa lūdz, lai Dievs mani sargā. For his divine plan to be worked out in my life. Lai Dieva plāns manā dzīvē piepildās. My mother would pray that any evil that I was getting into, that God would let her know what I was doing. Un viņa lūdz, lai visas tās sliktās lietas vai ļaunās lietas, kuras esmu iekļūst, lai Dievs atklāja viņai. It was hard to get away with anything. Un tāpēc neko no viņas nevarēja noslēpt. But I praise God for a mother who prayed over me every night. Es pateicos par tādu mammu, kur par mani lūdz katru vakaru. I have three daughters and when my youngest daughter was born. Man pašam ir trīs meitas un kad man jaunākā meita piedzima. And she was in the nursery and I was looking at her through the window. Un kad viņa vēl bija slimnīcā, tajā bērna istabiņā, es skatījos caur logu uz viņas. This little baby's face was fire red. Her fist was in the air, just shaking it so hard. Viņai seja bija sarkana, viņai bija roku gaisa tādā kulakā, un viņa kratīja pa gaisu. And something in my spirit said, you better pray, daddy. Un tas jau man lika teikt, tētīt, sāc lūgt. When she was little, she had a fiery little spirit. Viņa, kad bija maziņa, viņai bija tāds uguns garā. She would turn and roar at us. Viņa pagriezās pret mums un pat rēca. And I really was concerned for her future. Viņš jau redzēja, ka viņai būs ritīga nākotne. But my wife and I, we prayed for her and we prayed with her. Bet mēs kopā ar sievu lūdzām un kopā ar meitu arī lūdzām. And we read Bible stories to her. Mēs lasījām Bībeles stāstus viņai. And as she grew older, kad viņa aug lielāk, she wrestled with things of the faith that many adults wrestle with. Viņa cīnījās tādas garīgas cīņas jau tad, kad viņa bija maziņa, tādas, kurām lielie pieaugušie cīnās. You know, she grew up with a disabled sister. Tad viņa uzauga kopā ar māsu, kura ir invalīda, jā, invalīda. Mm-hmm. Mm-hmm. And she would ask hard questions at 6 years old. Of age, if God loved us, how could he allow this? Un viņa jau 6 gadu vecumā jautāja vecākiem jautājumu, ja Dievs mīl, kā viņš pieļaus, ka viņas māsa ir tāda? And she struggled to believe. Un viņai bija ļoti grūti noticēt Dievam. We would continue to pray with her, to talk to her, but she was ar viņas lūgt, runāt uz viņas. She was very open about her struggles and about what she felt. Viņa bija ļoti atvērta un viņa dalījās ar šīm problēmām un grūtībām, kurām viņa gāja cauri. And so as parents, we would bring that to God and say, God, you know our daughter's heart. You know what's going on here. Un mēs nesām lūkšanās Dievam, teicām, Dievs, tu zini mūsu meitas sirdi, tu zini, kas viņā ir. Break through those questions, break through those concerns. Izlauzies cauri šīm viņas jautājumiem, šīm viņas nodomiem. Allow your love to be embraced by her. Lai tava mīlestība viņas vienkārši padara maigākas. When she was 8 years old, we were riding in the vehicle and she was in between my wife and I. Kad viņai bija 8 gadi, viņa ar velosipēdu brauc mums pa vidu, mammai un tētim. And she said, Daddy, un tad viņa teica, tēti, I want Jesus in my life. Es gribu pieņemt Jēzu savā sirdī. It surprised me. Tas man pārsteidz. And yet it didn't surprise me. Un arī no otras puses nepārsteidz. Because we had been praying and asking. Jo mēs taču bijām lūguši un prasījuši. And my little girl sat in that front seat of our vehicle. Un mūsu meita, kas sēdēja tad uz velosipēdu. And asked Jesus to come into her life. Turpat arī paprasīja, lai Jēzus ienāk viņas sirdī. And so we pray over our children. Tāpēc mums ir jālūdz pār saviem bērniem. We ask God for their salvation. Mums jālūdz, lai viņi tiktu glābti.
And we pray and we ask that God would give them spiritual understanding and wisdom. Un lai Dievs dod garīgu saprašanu un gudrību. That they would know him and walk in all his ways. Lai viņi zinātu viņu un staigātu viņa ceļos. And then we demonstrate for our children in a very natural way the things of the Lord in our life. Un tad mums pavisam dabīgā veidā ikdienā ir jāparāda, kāda ir tā kunga ceļa. Moses said, when you rise up, when you sit down, when you go to sleep. Mozes saka, tad, kad tu piecelies, tad, kad tu apsēdies, tad, kad tu ej gulēt. When you sit at the table. Kad tu sēdi pie galda. Talk about the things of the Lord. Runā par tā kunga lietām. And so we have learned to be natural in a supernatural relationship with God. Mums ir jābūt dabīgiem pārdabiskās attiecībās ar Dievu. One of my favorite things is to walk on the trail with my daughters. Man viena no labākajām lietām, kas ir braukt in trailer? Walking. Pastaigāties ar meitām. I will come home from work and they will say, "Dad, let's go walk." Kad es atnāku no darba, meita saka, "Nu, iesim pastaigāt." And they love it because some of our best conversations have happened when we are walking along the way. Jo mūsu labākās sarunas ir sanākušas tad, kad mēs ejam vienkārši pastaigāties. We talk about dating. Mēs runājam par dating. We talk about dating? Boyfriend, girlfriend. Jā, mēs runājam par randiņiem, kā tas ir, kad meitene ar puisi satiekās. I don't let any of them date. viņi tikai ar puišiem atļaut. No boys allowed. Nav atļauts tādu. We talk about their future. Mēs runājam par viņu nākotni. What they're struggling with. Par tām lietām, kurām viņi cīnās. And so many times they ask questions about things of God. Un viņas bieži vien uzdod dažādas jautājumas par Dieva lietām. And we will talk about God's ways and his plans. Un mēs runājam par Dieva ceļiem, par viņa plāniem. How we walk through circumstances and difficulties. Kā mēs izejam cauri grūtībām un dažādiem apstākļiem. We will pray for others as we walk that we know that are hurting. Mēs arī lūdzam par daudziem citiem cilvēkiem, kur mēs zinām, ka viņiem ir kaut kādas ciešanas. My dad, when I was growing up, we would go on vacations. Mans tēvs, kad es vēl nebiju pieaudzis, tad mēs devāmies atvaļinājumā. And my dad would search for the best sermons that he could find. All year long, he would search for the best sermons that he had heard. Un mans tēvs vienmēr meklēja pašas labākās svētrunas, kuras mēs vēl nebijām dzirdējuši. And as we drove in the car, he would play some of these sermons on the radio. Viņš uzlika šīs, atskaņoja šīs svētrunas. Not the entire trip, but just portions of it. Jā, nevis veselu tur divkalpojumu, bet kaut kādas izvilkumas no runas. And it would build faith in us, and we would love those. Un tas veidoja mūsu ticību, un mums tas ļoti patika. Yes. And so we develop a lifestyle of talking about God when we sit at home. Un tad mums izveidojas tāds dzīvesveids. Mēs runājam par Dievu, tad, kad mēs bijām mājās, sēdējām mājās. When we travel the roads. Tad, kad mēs ceļojām pa lielceļiem. And then we pray that God would write his words upon their hearts. Un tad mums ir jālūdz, lai Dievs raksta savu vārdu viņu sirdīs. As parents, we need to help them discover what their giftings are, what their spiritual gifts are. Mums kā vecākiem ir jāpalīdz atrast bērniem, kādas ir viņu garīgās dāvanas. What has God created them to do? Kam Dievs viņus ir radījis? How can they use their gifts now? Kā viņi var izmantot savas dāvanas šajā brīdī? As children, so that it's not... Kā bērni? And so we look for... Tanya and I were talking about her granddaughters. Tad mēs ar Tanju runājam par mazmeitām. And they're young, 5 years old, 3 years old. Viņas ir jaunas, 5 gadiņi, 3 gadiņi. And yet she can begin to see some of the things that God has gifted them with. Un viņa jau tagad ierauga kaut kādas dāvanas, kāds Dievs ir ielicis jau tagad šajos mazajos bērnos. As parents, we draw that out of them. We encourage it. We help them to use that. Kā vecāki, mēs it kā izvalkam ārā šīs dāvanas, mēs tās gribam parādīt, un mums ir jāiemāc viņus lietot tās. I have loved listening to this worship band this week. Man patīk šī slavēšana šorīt. Incredible talent
that each of them possess. Viņiem katram ir neiedomājams talants. But they use that gift to bring glory to God. Bet viņi izmanto šīs dāvanas, lai nestu slavu Dievam. My two youngest daughters also possess great musical ability. Manām abām meitām jaunākajām ir ļoti, viņas ir apdāvinātas ar muzikālām dāvanām. And we encourage them to use that for the Lord, to bring glory to Him with what God has given them. Un mēs iedrošinām viņus lietot šīs dāvanas, lai atnestu slavu tam kungam. My youngest has a servant heart. She loves to serve others. Jaunākai meitai ir vēlme kalpot citiem. She blesses her mom on many occasions by just cleaning the house all by herself without even being asked. Viņa svēt savu mammu ar to, ka viņa iztīra māju, nemaz nejau, mamma, ka nav jautājis, lai viņa to izdara. Can I hear an amen? Vai nevar būt amen par to? And we encourage that. We encourage her to use that gift of serving to serve others. Mēs iedrošinām, lai viņa izmanto šo dāvanu, kalpojot citiem cilvēkiem. She likes being involved in serving in the church. Viņai patīk, ka viņa iekļauj arī kalpošanā draudzē. She will go to people that are sick within our congregation and volunteer to cook a meal for them or to clean their house. Viņa iet pie cilvēkiem, kuri ir slimi draudzē, un viņa piedāvā vai iztīrīt māju, vai uztaisīt ēst viņiem. Look for those things in your children and nurture them. Cause them to grow. Skatieties, kādas ir šīs dāvanas, lieciet tās izmantot un lieciet šim dāvanām pieaugt. And teach them to trust God in all things. Un iemāciet uzticēties visās lietās tam kungam. I believe I shared with the general group about being unemployed for a period of 2 years in our life. Es jau šeit dalījos, kad bija konferencē, kad man bija tāds periods, kad es 2 gadus biju bez darba. And through that we would pray together and we would ask God for provision. Un tajā laikā mēs lūdzām, lai Dievs mūs apgādā. We would thank God for what he was allowing us to go through. Un mēs pateicamies Dievam par to, ka viņš ļauj mums iet cauri šādiem apstākļiem. We put our house up for sale, believing we were going to have to sell everything and move. Mēs ielikām pat māju pārdošanā, mēs domājām, ka būs jāpārdod viss. At times there was fear that would grip my heart. Bija arī laiks, kad bailes sagrāba manu sirdi. But I would try to bring that before the Lord and ask God to, and we would give thanks to him and say, God, we trust you. In this. Un mēs arī visu šīs bailes likām Dievu priekšā, atklājām to, un mēs teicām, Dievs, ka tev ir kaut kas labs priekš mums. So last Sunday was Father's Day in the United States. Amerikā pagājušajā svētdienā bija tēva diena. And my wife and daughters each prepared a card and sent it with me. Un katra no meitām un arī sieva uzrakstīja man kartiņas. And my second daughter in her letter to me talked about that 2 year period in our life. Un man jaunākā meita, viņa tā kā vēstulī tur uzrakstījusi tajā kartiņā, un vidējā meita, viņa teica, ka viņa atcerās šo 2 gadu laiku, kad nebija šī darba. And she testified to God's grace during that time period of seeing our family trust the Lord. Un viņa pateicās par Dievam par šo laiku, jo mūsu ģimene bija ļoti uzticējusies Dievam. Call upon him and believe in his provision. Saukus uz Dievu un ticējus, ka Dievs apgādās. And she said to me, that 2 years changed my life. Un viņa teica, šie 2 gadi izmainīja manu sirdi. There were tears and there was pain. Tur bija, protams, asaras šajā laikā, bija sāpes. But God took what was hard to create something good in her. And in me. Dievs paņēma kaut ko, kas bija sāpīgs, bet izveidoja priekš savas slavas, gan meitā, gan manī. And let me speak to you grandparents. Un tagad gribu runāt uz jums vecvecāki. I'm also a grandparent. Hallelujah. Es arī esmu vecvecāks. Hallelujah. My little Hallie Joy. Viņa mazā Hallie nes prieku. Is the new delight of my heart. Un sirdī rodas pavisam jauna līmeņa prieks. And there is a tremendous responsibility and privilege that you have as grandparents. Un tagad kā vecvecākiem tev jums ir, nu, tādas privilēģijas neiedomājamas un arī atbildība.
to bless those grandparents in Jesus. Lai svētītu šos mazbērnus Jēzu. My mom has the most beautiful relationship with my youngest daughter Elizabeth. Manai mammai ir vislabākās attiecības ar jaunāko meitu Elizabeti. They spend many hours together shopping. Viņas pavada daudzas stundas kopā iepērkoties. It's bad for my budget. Manam budžetam tas ir slikti, protams, ja. I say, Mom, no more. Un es saku, mammu, vairāk tā nedari. They like shoes. Jo viņam patīk kurpes. But she has reached a place in Elizabeth's heart. Bet viņa ir aizsniegusi kaut kādu vietu Elizabetes sirdī. That none of us have been able to reach the way that my mom has. Ko neviens no mums kā vecākiem tur nespēja kā vecmāmiņa. She has been a counselor to my daughter. Viņa ir kā konsultants manai meitai. A close friend. Tūs draugs. A person of unconditional love for her. Persona, kuru bez nosacījuma mīlestības niedz viņai. And she also wrote my mom a letter, her grandmother a letter. Arī vecmāmiņai viņa uzrakstīja vēstuli. And spoke great words of blessing over her for that relationship. Un runāja daudz svētīju vārdus par šīm attiecībām. I encourage you grandparents to take the position you have and allow God to use you to bring blessing to your grandchildren. Un es iesaku jums vecvecākiem ieņemt savu vietu un paņemt tās svētības, ko Dievs ir devis priekš šiem mazbērniem. Pray for them, encourage them. Lūdziet par viņiem, iedrošiniet viņus. Let them hear the stories of God's work in your own life. Lai viņi dzird stāstu, ko kā Dievs ir strādājis jūsu dzīvē. Walk with them by setting the example of God working in your life. Staigājiet kopā ar viņiem tā, lai viņi ieraugu, kā Dievs strādā jūsu dzīvē. Take their little hands as you go and you serve and let them see and witness God working through you. Ņemiet viņus līdzi pie rokas savā kalpošanā un lai redz, kā Dievs strādā caur jums. And those of you that are single that have no children. Un tagad tiem, kuri ir vieni, kuri nav precējušies un kuriem nav bērni. There is also a place for you. Arī jums šeit ir vieta. My friend Cheryl wrote a blog on Mother's Day in the United States. Mana draudzene Cheryl uzrakstīja blogu internetā Amerikā, ja? Kad bija mātes diena. Cheryl has been a friend of our family for about 30 years. Cheryl ir aptuveni 30 gadus draugs mūsu ģimenē. And she has rocked all three of my daughters. Viņa ir visas paauklējis, visas trīs meitas. She's changed diapers and wiped snotty noses. Viņa ir slaucījusi puņus no deguniem. And she's brought gifts and loved on them and hugged them. Nesusi dāvanas un apkāmpusi viņus un mīlējusi viņus. When Mary and I were worn out with Ashley and we just needed relief. Tad kad es ar sievu bijām noguruši no Ashley's un mums vajadzēja kaut kādu atpūtas laiku. Cheryl was there several times to bless my wife and I with time away. Un Cheryl nāca palīgā un mums bija tiešām laiks, kad mēs ar sievu varējām aizbraukt kaut kur, nu, prom. My second daughter, the Disney movie Pocahontas came out. Vidējā meita, kura bija tā, nu, tā dusmīgā tajā, ka viņa piedzimja. And she was little when, you know, when she got to know Cheryl and she thought Cheryl looked like Pocahontas. Kaut kāds tēls viņam tur ir Pocahontas, ja, kas multens ir tās, nezinu, kas tas tā. Impressive? Indian impressive? Oh, not from here, I'm sorry. Zirdziņi, ja? Tad indiāniet, jā, tad no, multenīts tāds tēls, jā. Un tā vidējā meita domāja, ka Cheryl ir tās multenis tēls. Tā, lai. And Cheryl has loved our daughters and has encouraged them in the faith. She has prayed over them. Cheryl ir gan lūgus, gan mīlējis mūsu meitas un iedrošinājis. And I want to say to you, who are single, there is a place for you to bless the children in this church. Tie, kas neesat vēl precējušies, arī jums ir plāns iedrošināt bērnus, kas ir draudzē. Find ways to encourage them to walk with the Lord. Atrodiet veidus, kā iemācīt viņiem staigāt ar to kungu. Let them see
God's story in you and how he is using you. Lai viņi redz to Dievu stāstu tevī un kā Dievs izmanto tevi. Invite some of the older ones to participate with you in things of the work of God that you are doing. Tie, kas ir lielāki bērni, aiciniet viņus līdz kalpošanā, ko jūs darat. I met a young man at the men's retreat that blessed me. Es satiku kādu cilvēku, jaunu cilvēku, kurš man ļoti svētīja tur, kad mēs tikāmies ar vīriem. He asked great questions about the faith. Viņš jautāja jautājumus par ticību. You could see that he was growing in the Lord and he loved the things of God in his life. Var redzēt, ka viņš aug Dievā un ka viņš, viņam ir svarīgs Dieva lietas dzīvē. And as a church, we need to gather around those young men and those young women and encourage them to stay strong in the Lord. Un mums kā draudzē ir jābūt ap šādiem jauniem vīriešiem un sievietēm un iedrošināt viņiem būt stipriem tajā Kungā. I want to close with one more passage. Nobeigšu ar vēl vienu rakstvietu. 2 Thessalonians chapter 1. 2. Tesaloniķiešiem 1. Nodaļa. And verse 11. 11. Pants. To this end, we always pray for you that our God may make you worthy of his calling and may fulfill every resolve for good and every work of faith by his power. Tāmdēļ arī mēs vienmēr lūdzam par jums, lai mūsu Dievs jūs darītu savu aicinājumu cienīgus un līdz galam piepildītu jūsu sirsnīgo cenšanos pēc laba un ticības darbu spēkā. So that the name of our Lord Jesus may be glorified in you. Lai tā jūsos tikt pagodināts mūsu Kunga Jēzus vārds. And you in him. Un jūs viņā. According to the grace of our God and the Lord Jesus Christ. Pēc mūsu Dieva un Kunga Jēzus Kristus žēlastības. Paul said that to the church, he said, I pray for you always. Es lūdzu par jums vienmēr. That God would make you worthy of his calling. Lai jūs būtu savu aicinājumu cienīgi. There is a work of God that he is doing within each one of you. Jo Dieva darbs notiek katrā vienā no jums. The Spirit of God is at work in you to make you like his son Jesus. Svētais Gars strādā jūsos, lai jūs kļūtu līdzīgi viņa dēlam Jēzum Kristum. He is making you worthy of the calling to which God has called you. Viņš dara, lai jūs būtu cienīgs tajā aicinājumā, kurā viņš tevi ir aicinājis. And he says, I pray for you that God will fulfill every resolve within your heart. Un viņš saka, es lūdzu, lai Dievs piepildu katru jūsu sirsnīgo vēlēšanos vai cenšanos. Everything that God stirs in you, every work of faith that stirs in you. Visu to ticības darbu, kas tevī notiek. He says, I ask that every work of faith by his power, that God would bring it to completion. Es lūdzu, lai jebkāds ticības darbs jūsos tikt pabeigts līdz galam. And he says the purpose of that is that Jesus would receive the glory. Un viss ir tikai tāpēc, lai Jēzus saņemtu slavu. This morning you have heard a message and the Spirit of God has worked some things in you. Šodien tu esi saņēmis šo ziņu un Svētais Gars ir strādājis tevī. You have had some resolves that the Spirit is working in you this morning. Tev būs kaut kāds rezultāts tam, no ko Svētais Gars būs sastrādājis tevī. God is calling you to a work of faith and raising your children. Viņš aicina tev ticības darbā un audzināt savus bērnus. And I say to you this morning, I pray for you. Un kā jau teicu no šī rīta sākumā, ka es lūdzu par jums. That God will fulfill that resolve in your heart, that act of faith, that he will bring it to completion in you. Lai Dievs pabeidz to ticības darbu, ko viņš ir sācis jūsos. I want to close with just a little bit of a letter that Elizabeth wrote to me on Father's Day. Nedaudz vēl nolasīt no vēstules, kur Elizabeth man uzrakstīja tēta dienā. She said, I really admire you and strive to be more like you. Es tiešām cienu tevi un gribu līdzināties tev. You have such a heart for the Lord and I hope that someday my heart will beat the same. Tava sirds dzenas pēc Dieva, un es ticu, ka kādu dienu arī mana sirds būs tāda. I thank you for all the time you have poured into my life. Pateicos par visu to laiku, ko tu esi tā kā veltījis man, izlējis manā dzīvē. And the blessings that you have given to me. Un par tām svētībām pateicos, ko tu man esi devis. There were a number of other things she shared, but tur vēl ir daudz lietas, kuras viņam dalās.
but to see the work of grace of God in her life from where she started. Bet redzēt, kā Dievs ir strādājis viņas dzīvē no tā punkta, kur viņa sāka. And seeing God draw her to himself. Un redzēt, kā Dievs viņu ir vilcis sev klāt. I pray that for you. Es lūdzu, lai tā notiek ar jums. I pray that for your children and your grandchildren. To es lūdzu par jūsu bērniem un mazbērniem. I pray that your family lūdzu, lai jūsu ģimenes will walk in the grace staigātu Dieva žēlstībā and the knowledge of the Lord Jesus. Lai jūs pazītu Kungu Jēzu. And that he will fulfill every resolve and act of faith in your heart. Lai piepildīt jebkādu ticības darbu un aicinājumu. For the glory of Jesus Christ. Lai tas viss nestu slāvu Jēzum Kristum. Amen. Amen. Well, we want to give you opportunity to respond to what God has done. Mēs gribam jums dot iespēju jums atsaukties tam, ko Dievs dara. And we will our team will be here to pray for you. Un mūsu komanda būs šeit, lai atkal lūgtu par jums. But you and if you like prayer, please come forward. Ja jūs gribat, lai par jums aizlūdz, nāciet priekšā. But also respond to what God has put in your heart. Bet arī atbildiet tam, ko Dievs ieliek jūsu sirdī. Commit your ways to him. Nododiet savus ceļus viņam. The Lord will bring it to fulfillment. Un tas Kungs piepildīs visu līdz galam. Halleluja. Tu var parunāt. Man jārunā. It's difficult to speak, but I have to speak some words. Bērni ir mūsu nākotne. Children is our future. Ja mums bērni noies no šī ceļa, if we will lose our children from this way, pasauli viņš sapratās. The world will trap over them. Tāpēc šis ziņa, therefore this message, šī ziņa no debesīm, is from heaven. Man bija liels pārsteigums, kad vakar Brains man jautāja šo jautājumu. It was a surprise to me when Brian yesterday asked me this question. Un vēl lielāks pārsteigums bija, ka viņš teica, ka es viņam atbildēju, ko es domāju. And when I answered to his question, man vēl lielāks brīnums bija, ka viņš teica, es par to rīt runāšu. It was more surprising to me that he said that he's going to speak about that. Un es teicu, ka šī ziņa ir viena no galvenajām vispār. I believe that this message is one of most important messages. Ir lietas, ko mums Dievs dod, lai mēs šodien turētos pie viņa. And these are things that God gives us for today. Mēs soļus liktu. To step by step. We need this encouragement. We need this wisdom. We need this courage. Bet ļoti svarīgi, vai mums ir nākotne. But this is important therefore to have our future. Un ļoti daudz mātes un tēvi. Because many fathers and mothers. Pat ja viņi ir šai ceļā. If they are on Jesus' way. Ļoti daudziem bērni pavisam citus ceļus Their children are not in the church and not on this way. Un es nepiekrītu tiem vecākiem. I disagree to those parents. Ticīgiem vecākiem. Believing parents. Ka viņi saka, bērnam pilnīgi, tā ir brīva izvēle. That for child this is free decision. Nu tad bērnam ir brīva izvēle arī vai ēst, vai neēst, vai gulēt, vai negulēt, tīrīt zobus, netīrīt zobus. But we don't give free choice to children when they have to clean teeth or to eat our food and or to go to bed on time. Bet tā ir mūsu rūpēšanās, ka mēs viņam mācam to. That is our care about them, that we teach God's ways to them every day. Bet pašu galvenā mēs bieži vien palaižam garām. So we miss this the most important thing in our lives. Tie lielākie vēlna meli. And that's the biggest lie of the Satan. Ka bērnam tas ir jāizvēlas pašam. That child should choose on their own. Kā viņš var izvēlties to, ko viņš nezin? But if they don't know anything about God, how can they choose him? If they haven't seen in life how God works, how he can choose it? Un nu ir arī, teiksim, nu ir ģimenes vai nekur, kur nav tāds tēvs kā Brians, uz ko skatīties. Yes, there are a lot of families where there are no fathers like Brian. Manā ģimene arī nebija tā. In my family too, it was not so. Maniem dēlēm nebija uz ko skatīties. My children didn't have this example. Because the man I have was not believer. Šis tīvs vīrs bija salausts. My husband was broken and he drank a lot. Dievu, bet
Yes, he loved God from his heart, sense. But he not walked his ways. Un maniem dēliem nebija ko skatīties. And my sons didn't have example to follow. Bet Dievāds saka, but God's word says, ja viens no vecākiem, if only one of the mīlēs Dievu, turēsies pie viņa, God and hold to God, tad bērni būs svētīti. Then children will be blessed too. Un šī ir tas punkts, and this is the point, kur nevajag vienam vecākam iet pakaļ otram, vai teiksim, nu, mēs viena ģimene. Where you don't need to follow to those who are not believers. Un ja viens no vecākiem saka, nevajag Dievu, and if one of the parents says, we don't need God, tad Dievu padzen no ģimenes. And they, nu tā, mīnā, they mīr, say, labāk. God, no, go away nu, to have peace in our family, yes? Tas nav pareizi. That's not right. Tas nav pareizi. That's not right. Par šīm lietām ir jācīnās. We tam, have to tic Dievam, fight tas, for these saprot, things. If you believe in ka God, tas ir if you pats galvenais cilvēku dzīvē. You have to fight for your family. That's the most un nav nekas lielās, jo tu bērniem var iedot uz priekšu. And you can give nothing more bigger to children like ja, to ja viņš būs God. Uz šī ceļa, viņam dzīvē beigās jau viss notiks. If he goes on this way, he will have varbūt viņš kritīs, bet viņš celsies. Varbūt viņš kritīs kaut maybe kur. He will fall in some bet viņš steps, celsies. But he will rise up again. Bet ja viņš nezin to ceļu. But if he or she ja viņš nezin, know ka no this way, roka ir padot. He doesn't know that the hand is reached out from heaven. Viņš var nepiecelties. He will not rise up from his fall. Un tas ir lielākais, kas mums mamām un tētiem un vecmamām, vectēviem ir jādod saviem bērniem. The biggest thing what we have to do to work with our children. Es pārliecināt par to. I'm sure about that. Un ja tev nav šis piemērs mājā, teiksim, and nu if nav you don't tas, have this example at home, tad dar tā, kā es darīju. Then do as I did. Es pati dzinos pēc Dievu. I persecuted God. Ko tik man neteic tur? Tu esi strāka, tu esi fanāte. You are crazy. Tas nav pareizi, fanatic. Ko tu dari. That's not right what you do. Un daudzi kristieši bija tā, kas and teica, tu nav pareizi. And a lot of Christians said, no, that's not right what you do. Jo man arī dēli bija, kas viņi arī atnāca liedz uz Dievam. Because es negribu, kāpēc man arī jāceļas. With me and un kāpēc the son said, citi bērni var nenākt. We don't want to go to church. Why other children don't go to church? We tad tur bija tāds laiks, kad nebija svētdienas skola. Nu, es neuzskatīju, ka tā svētdienas skola bija pietiekošā līmenī. And I didn't send my children to Sunday school too, because it was not very good school at that time. Un es liku sēdēt blakam divkārtā. I forced them to sit in the service. Un Andrejs vienmēr teica, kāpēc man jāsēž? Kāpēc and Andrew always said, I don't want to sit viņš here. Viņš tā kā ar tāds pats ar to roku pacelts. Yes, he was similar like your daughter with this fist. Un es liku sēdi un zīmē. And I said, sit here and draw. Viņš tā arī jau blakām sēdē, zīmē, pukstēj, stenēj. And he was dissatisfied with that. Reizēm, un tagad viņš pastēm. But now he pieredums. But sometimes he is not satisfied with situation when he's adult now, yes. Bet tad kad braucām mājās, viņš pēkšņi jautāja. But when we went home one time he asked me a question. A kāpēc mācītājs teica tā? And why pastor said that and that? Es domāju, dzirdēju, gan. And then I understood he not only drew something but he heard something too. Un tad tā ir labākā vieta, kur augt bērniem. That the best Dievnās. Place for children to grow up is church. Dzirdēt šo patiesību, to būt tajā. To hear this truth and be in that. Un ja tev nav šis piemērs, and if you don't have that example at home, rādi citus vīrus. Then show other men in lai the church. Lai viņi iet uz šādiem vīru vakariem. Let's go to men meetings and see examples. And if there is a girl, let you go to women. Ja? Ticīgas sieviešu pasākumos. Ticīgas sievietes. To believe believers. Jo ir arī tādas sievietes ticīgās. Because there are a lot of believing women. Kā satiekās? When they meet together. Tad tūliņās viss ir pa veikaliem. Then they talk about shopping. Kur ir lētāks, kur ir dārgāks, ko es nopirku, ko es nenopirku. Un man ir jau piektā klēta, un vēl es kaut ko pasūtīju no vēl kaut kādu veikalu, un vēl, un vēl, un vēl, un vēl, un vēl, un vēl. For some internet shops and so on. Un par ticības lietām neko. And they speak nothing about truth, about God. Bērns to visu dzird. And child hears that. Tāpat tās, teiksim, tev atnāk ciemos kāds. And that's the same when your friends visit you. Tu tā smaidi, jā, and you, vai, cik labi, you ka are tu atnāk. In face, very gaidi, happy. Jā, jā. I waited for you very much. Tikko cilvēks pa duriem mājā. And when the guest goes away. Bet te nevarēja ātrāk aiziet.
couldn't but she go away, home earlier? Nu, why tam did līdzīgi? She come here? I don't Bērns want to visu redz because un child zin. Sees and hears everything. Un tu viņam varēsi stāstīt par savu tīro ticību, par savu svētu, nezin ko. Afterwards about God and about beliefs and viņš he will redz, not believe that because he follows viņš your redz, example. Viņš redz, kā tu aprunā, viņš redz, kā tu. He sees how you speak tu, bad words about others. He sees your attitude. Un es piekrītu mūsu mācītājam Aleksēm. And I agree to our senior pastor. Viņš saka tā. He says so. Bērnam ir jāredz tēvu un māti. Child needs to see his mother or father in action in God, yes. Un to, ko viņš redzēs tēvu vai māti darām, to darīs arī viņš. And what he will see his father or mother doing, he will do the same things. Nevis to, ko tu saki tikai. Not only what you say to him. Bet to, ko tu dari. Ja tu netīrīsi zobus, un tu liks viņam tīrīt zobus. If you will not clean your teeth, and you will force your children to do that. Viņš domās, ka labāk jau tomēr netīrīt, ja var tāds liels izaugt netīrīt. Is to live without cleaning teeth, because adults do so. Varbūt labāk netīrīt, varbūt nevajag. Maybe I don't need to clean viņa my teeth. Viņa ļoti ātri noķer šo te, nu, šo vilti and tevi. They catch this, I don't know the word. Paldies, Brian, par šo vārdu. Yes, thanks. Thanks Brian for this word, for this message. Es domāju, kad tas ir ļoti vajadzīgs šodien. And I think that this word is for day, for today. It's very important. Tāpēc, ka mums ir jādomā par rītdienu. Because we have to think about future. Tas ir ļoti nopietni. It's very seriously. Un nekad nebūs šīs atmodas pasaulē, mēs neizaudzināsim tāds bērns. We will not have this revelation. Revival in our land, if we will not have our children in God. Jābūt tādiem bērniem. Un jo vairāk nāk tumsas, jo viņiem jābūt stiprākiem. If there is more darkness, they need to be stronger in God. Varbūt, ka mēs kaut kādā nākamā reize, kad mēs tiksimies atkal. Maybe when we will meet next time. Varbūt ne par vēl šī te ziņa ir pēdējā. Maybe therefore this message is the last one. Un tas ir tikai tāpēc, lai mēs nākamo soli, maybe kaut, to ko think darītu. About next to think about next step. Un tas varētu būt kaut kas arī, kas tiek darīts arī bērniem. Maybe next time we will do some service for children. Nu, konference un arī during kaut conference. Kas neatmetīsim vīriešu sievietes, bet arī okay, maybe we will not stop doing services for women and men, but maybe we have to think about children too. Tāpēc, ka tad mēs iesaisim gan tēvos, gan then mātes, we will put the seed in the mothers, in fathers, and in children too. Nu, redzēsim, kā Dievs, kā Dievs, ko Dievs teiks par šo gadu. Say about next year. Bet, nu, tāds domas man klausoties dievkalpojumu atnāca. Listening to the message, I got such thoughts from nu, God. Nu, par cik šī komanda domā, Dievs liek viņiem domāt arī par mūsu nākotni, and, par Latvijas nākotni, par Latviešu bērnu nākotni. If we see that this team thinks about future of our children, es ticu, ka viņi ir savā sirdī kļuvuši vairāk latvieši nekā iepriekš. I believe that they have become more Latvian in their hearts. Un Evelīna, nu, viņa jau gan arī latvieša. Evelīna is more Latvian now. Un man zvanīja Inga, ja? Vispār es gribu teikt, ka mums vēl vienam viens maz dieva cilvēks, viņš ir piedzimis arī Kuldīgā. We have one small child born in Kuldīgā. Un, nu, Liepāja laikam, bet nu Kuldīgs nekā, ja? Alise, kurš zina Alise, vai ne? Tu nav uz Alise, jā. Un ir piedzimis maza meitenīte, Evelīna. And she called her Evelyn. Tā kā Evelīnas vārdā sāk saukt šeit jau bērnus, tā kā lēnām. So, children got your name now in Latvia. un mums ir vēl bērniņš piedzimis. Vēl viens bērniņš, and Daigai. And one more child we have here in Ventspils now. Un es smējos, kad viņa atbrauca, Daiga vēl dziedāja uz skatuves. And I'm laughing that when this team came, Daiga was still on the stage. Un nu, mums tagad ir pēdējā diena, un bērniņš but jau now, ir te. Is next day, the last day, yes, for service, yeah. And she and her child is here. Un viņai būs iespēja svētīt šo bērniņu. And you will have possibility to bless this child. Un tas ir ļoti īpaši. That's very special. Es domāju, ka tas arī tāds dieva pirks, ka viss tās sakrīt, jo Daiga varēja būt arī slimnīcā vēl šodien. And she think that this is God's way because she could stay in the hospital for longer time. But, in but she is here.
jums ir izdevība, jums būs izdevība arī lūgt par šo bērnu, veltīt šo bērnu Dievam. You will have possibility to devote this child to God. Es dziļi ticu šai veltīšanai. I believe in this devotion very much. Mani vecāmāti veltījusi. Because my grandmother devoted me to Kad God. Es biju ļoti slima. When I was very ill. Un es no šī 3 gadu vecuma atceros tikai vienu And epizodu. I remember only one episode from the year when I was 3 years old. 2,5-3 gadi kaut kur man Maybe 2.5. Un es atceros tikai vienu epizodu. And I remember only one episode. Istaba. It was a room. Omīte stāv raud. There is my grandmother, she is crying. Mamma stāv blakus. My mother is standing there. Viens onkuls sēž pie galda un kaut ko raksta. And one uncle is sitting at the table and is writing Tāds vīriets ar brillītēm. A man with glasses. Un man ir tik labi, es tā kā atmodos, man ir tik and ļoti I labi. And I feel myself very, very good. Bet Omīt raud. But my grandmother is crying. Un es saku, Omīt, kāpēc tu raud? And I asked my grandma, why do you, why saka, are you crying? Tās ir prieka asars, es pat no prieka raudu. She says, I cry because I'm very happy. Un es daudz gads nevarēju saprast šo te viņas šo te atbildi. I couldn't understand for many years this answer of Bet her. Bet tad es kļuvu kristieti, tad es sapratu. When I became a Christian, I understood. Viņa man bija veltījusi Dievu, viņa noteikti bija lūgusi Dievu. She was she prayed for me to God and devoted me to God. Tāpēc, ka es biju pirmais bērns, ko Ventspilī, nu, izārstē no te Ventspilī no tuberkulozes. Because I was the first child which was healed from tuberculosis. Tas bija ļoti labs doktors bija. And this uncle was a doctor. Very good doctor. Un kad es pastāstīju, kā viņš, kāda es viņu atceros. And when I described him, how I remember this man. Mums pat Ilzīt, pat viņa ir daktēras meita, vai ne? And viņa pateica, jā, tāds es daktēras izskatās. And she said, yes, this was a look of this one good doctor here. Kad viņš bija jauns. When he was younger. Un tas ir tāda epizode, kas es saprotu, ka tajā brīdī man Omīte bija veltījusi, tāpēc Omīte ir liela darīšana. That my grandmother devoted me to God in that moment. Man kad man jautā, kāpēc tu kalpo? And when somebody asked me, why do you serve to God? Es esmu aicināta un veltīta. Ko es varu darīt? I am called and I am devoted. What can I do else? Mm-hmm. Dievs visus aicina, bet te vēl mēs kā vecās māc un māmas vēl veltīsim. God calls all of us, but when we as mothers stipras. And fathers and grandmas and Tas grandfathers, pie tiem latviešiem un šo komandu. Children, then we serve to God. I want to return to this team. Jūs, par cik jūs mums palikuši gandrīz kā latvieši? And you are become more like Latvians now. Tā ir, vai nav? Is it so? Jūs varat prezentēt Can you present Latvia now going home? Es jums gribu uzdāvināt tāds mazas zīmītes ar Latvijas karogu. She wants to give you small lai jūs, signs, ka jūs brauksat atpakaļ uz Houston. About Latvia, you will go to Houston back. Un tad, lai jums ir klāt, lai zina, ka jūs esat kaut your kas heart. Jums ir no Latvijas. And you will have some parts from Latvia. Labi. Okay. This is for girls. And that's for boys. Hallelujah, kungs, mēs tev pateicamies. God, we thank you. Sanita, nāc palūdzu. Kur ir Sanita, nāc? Es kā, nu nāc, tu nāc, lai man nāvistāk. She needs to pray about needs, but she said, I will say something more, if you give me a microphone. Šī ir kastīte, kur mēs iemetam savus vēstules Dievu. There is a Lūgumus. Box where we put our needs, we write a letter to God and put it into the box. Un tā sagadījies, ka šorīt es bieži iemetu, bet šorīt es tieši iemetu aizlūkšanu. Par she savu put mazdēlu, a letter, lielo. Small sign, yes, small note to God about her grandchild. Man, kā daudz zina, ir divi bērni. I have Egils, two children. Kur visi pazīst. One is Egils. Un pusotru gads jaunāka meita. And a daughter who is 1.5 year younger. Viņa bija gaidīt un mīlēt bērni. And we waited for these children and we... Bērnībā audzināja abas vienādi. Both were similarly raised up. Tas sagadījās, ka jaunībā
agri šķiros no vīra un audzināju bērns vien. When I was young, I divorced and I raised these two children alone. Išķīros, tā teikt, jaunības trakumā. And I was... Jo ne mēs strīdējāmies, ne kāvāmies. I divorced, I don't know why, really, yes. Because we didn't have, they didn't have any arguments, any... Nepiedošanas. Beatings to other, but they couldn't forgive to each other. Tagad, kad pagājuši tik daudz gadu, now, mēs esam palikuši labi draugi vienmēr. Past, we are good friends with my ex-husband. Pēc visiem gadiem es zinu, ka tas bija vienkārši muļķība, jaunības and now muļķības. I understand that tāpēc this es visiem tagad liek pie really sirds foolish thing to do what mamam I did. Un tēviem pārdomāt, padomāt. So when you think about such serious steps, then bet tajā think laikā, first about that. Es nebiju kristieti, es biju but pasaulē. I was not believer in that time. Bet bērni saudzināja, bērni bija labi. Egils, protams, bija puika. These two children, they were good un, children. Un daudz dzīvāks, un daudz... Egil was really a life child. Uz visādām nebēdnībām tajā laikā. And he liked to laika. Do a lot of... Un meita atkal bija naughty things. Ļoti apzinīgi jau no bērnības. But my daughter was very... Viņa pēc astotās klases aizgāja 15 gadu vecumā pati. Sensible. She was really sensible. Liepāja, mācīties. She went to another town iztika. To learn. Ar mazgumiņu. And she izmācījās, pabeidz she mākslas got good education. Skolu. She finished art school. Sāk strādāt. Started to par skolotāju, pabeidz as a teacher. Augstskolu. She finished high school. Un vienmēr, nu, ir bijis tā, ka meita man nekad nav rūpes sagādājusi. And it always has been that this daughter ko nevar teikt par not... Egilu jaunībā un bērnībā. Nothing bad to her, yes, and she had nothing to worry about her. Bet tagad ir but tā it was different situācija, with Egils in his young years. Ka mēs ar Egilu esam but now un Egilu ģimeni pie the Dievu. Situation different. Egil is in a church, he walks with God. Jā. Un meita. But daughter... Viņa ir joprojām ļoti, ļoti jauka, laba skolotāja, she's laba really mamma. Nice person, good mother. Mm-hmm. Bet viņas divi dēli, but, un viņa children tā arī nav pieņēmusi Jēzu. Have not received Jesus in their viņas heart. Vīrs her husband ir elektriķis, is un savā laikā visas darbus, var sakot, nu, samaksas saņēma. Ar pudeli, var teikt. And people who paid to him, not paid in money, dzert. But in drinks. And un, he started to drink a lot. Un bija kāds gads atpakaļ, kad es tik ļoti lūdzu un gavēju and par viņu, jo es ago, sapratu, ka viņa ģimene she var prayed izjukt. And fasted for them. And, un znots mans. And this... Pakļāvās un atnāca uz draudzi. He came to church. Bez īpašas spiedienu vienkārši, nu mēs teicām, tu zini, we ka tev ģimene izjūgs. We invited him to come to church and we said that you will have problems with your family if you will not come to God. Un kad šeit bija mācītājs Orens no Izraēlas. And here was Pastor Oren from Israel. Viņš. Leading the service. Pēc kārtējā rauta iznāca priekšā tomēr. And this son-in-law came no out. No viņa laikam. Perigar viss zāle. He was drunk at that jā. Moment too. Mm. Un viņš vienīgais bija toreiz, kurš iznāca priekšā. And he was only one person who mācītājs teica, tu esi drosmīgs vīrs, ja tu tāds varēji atnākt. And this mācītājs pastor said, you maziņš, are really brave man garš. Yeah, that you came out, yes, even drunk. Un saprat, ka laikam, kas smird, griez galvu prom, mm-hmm. man nāca priekšā tas skats. He was smelling a lot from this alcohol. Mācītājs aizlūdza, draudz aizlūdza. But the church prayed for toreiz this man. Bija ļoti daudz cilvēku, zāle bija there pilna. There was full of this hall of people. Nu, un var teikt tā, ka no tās reizes, and from that moment, varbūt pa šiem gadiem, ir kāds pāris reizes bijuši, kad viņš, nu, tādā... He stopped drinking so much. Nekad nav bijis piedzēries, maybe bet tomēr ir things, pamēģinājis. Have happened, some occasions have happened when bet he pats had viņš drunk. Atmet arī smēķešanu, but lai gan now viņš he bija has ļoti stopped smoking smēķētājs. Too, because he was a great smoker. Then. Nu tā, un meita, protams, priecīgi, ka tā notika, un bērni laimīgi, un bērni labi. Bet viņi tomēr, viņas es but nevaru
šī rezist, kā šī kent, kā mēs lūdzu. Lūdz, raksta aizlūgums. She prays about and writes these notes to God. Lai viņa atgrieztos. Nu, es ticu, ka viņa arī būs reiz ar man šai. But she believes that she will be here someday. Jo viņa strādā, svētdienas, brauc uz laukiem, strādā, on Sundays, she goes to countryside and works and works and works. Un šorīt es aizlūgumu par lielo mazdēlu, kurš vasard brīvlaikā pašlaik parīt taisās uz Franciju uz diviem mēnešiem braukt. She wrote a note about her grandchild. Šis, protams, nav mierīgi. He wants to go to France to work. Viņš nedzer, nepīpē un he's mācās good boy. Ļoti labi. He doesn't drink and doesn't smoke. And she wants to pray man, about his ways there in France. Liels paldies jums so par dievkalpojumu. For the service, for the message. It was really close to her heart. Manam šī rīt. And because she started to think about her grandchild in the morning. Holy Father, Kungs, Dievs, my Lord, I praise you in the name of Jesus. Read all these notes, these letters. Read, please. Kungs, Dievs, tu zini katru cilvēku sirdi. Every heart of the man. Mūsu dzīves apstākļus. You know, our circumstances in our lives. Lūdzu, lūdzu, palīdz visiem tiem, kuri paši netiek ar sevi galā. Who can solve their problems. Kuri nevar atbrīvoties no atkarībām. Who can get free from all things. What kuri nespēja noticēt, ka vienīgais pareizais chains. Ceļš ir who pie can tevis. Believe that the right way is ka ne citi svētki, ne citi tu ne citi dievi vai pielūkšanas, ka nedos neko mūsu dzīvei, jo galu galā mēs visi tomēr tiksimies ar tevi, kur katram būs jāatbild. Dievs kungs, sargā mūsu mīļos, sargā mūsu bērnus, sargā mūsu mazbērnus, sargā viņu ceļus, atturi viņu kājas un rociņas no ļaunuma, no sliktiem darbiem. Let's say don't do bad things. Viņu lūpam izrunāt sliktus, nepieklājīgus vārdus jau bērnībā. Iemāci viņus lūgt piedošanu par nodarītu. Let they be prepared to ask forgiveness if they do something bad. Dod veselību visiem mūsu mazuļiem. To every child, what we have in the church. Bless them. Es tev pateicos no sirds, Kungs, Dievs. Slava un pateicība tev. Glory to you. Alleluja. Alleluja. Amen. Amen. Slava Dievam. Glory to God. Slava Dievam. Es tev došu vārdu komandas līderim. Now I give the word to leader of the team. Evelīnai, kas Evelīn, ir jau gandrīz latviete. Who is halfly Latvian, halfly American. Viņa nerunā, bet viņa gandrīz saprot visu. Jā, jā. And she understands a lot of in Latvian. Soon she will understand everything. This is hard for me too. Priekš manis arī grūti runāt. I can relate to the scriptures that Brian was sharing. Es varu tā kā citēt šo rakstvietu, ko Brians lasīja. Where Paul said to the believers, it's good for me to feel this way because I have you in my heart. Un tas, ka man grūti runāt, ir tāpēc, ka jūs esat manā sirdī. Un labi, tas ir labi no Dieva vārda, ka tā tas ir, ka jūs esat manā sirdī. You have always been gracious to us. Jūs vienmēr esat bijuši labi pret mums. You've welcomed us into your church. Jūs mūs uzņēmuši savā draudzē. But more importantly than that, you've welcomed us into your hearts. Un kas ir daudz svarīgāk, jūs esat uzņēmuši mūsu jūsu sirdīs. And we each leave a piece of our heart here too. Un mēs arī atstāsim kādu daļu no savas sirds arī šeit. So now you're all part Texan. Un tad arī jūs es būsiet daļēji teksasieši. So you have to learn to say, howdy y'all. Un tad, kad jūs teiksiet, sveicināt jums jau tā, hey y'all. Hey y'all. Hey y'all.
But I also want to tell you that there are many others besides those who have come here. Bet ir vēl daudz citi, kuri šeit neatbrauca. And I stand here as a representative of several hundred people. Un es šeit tā kā pārstāvu aptuveni 700 cilvēkus. Who have heard of your love for the Lord? Kuri ir dzirdējuši par to, kā jūs mīlat to Kungu. Through the stories that people like us have told over the years as we've come. Caur stāstiem, ja, kur cilvēki, ka tāpat kā jūs, ir piedzīvojuši šeit, kad mēs braucam. We have many who are following us online. Ir daudz, kas mums seko online arī. Last time I looked, it was over 110 people. Tiešais, tā ir vairāk kā... Over 110. Jā, vairāk kā 110 cilvēki ir sekotāji. And not all of our supporters follow that online. Un arī ne visi tie, kas mūs atbalsta, arī seko vēl tiešsaistē. So I just want you to know there are many who are praying for you. Tāpēc es gribu teikt, ir daudzi, kas lūdz par jums. And who have given financial support so that some could come. Kur arī finansiāli atbalsta mūs, lai mēs varētu atbraukt šeit. They have heard of your love in the spirit. Viņi ir dzirdējuši par jūsu mīlestību garā. And so I stand here today as representing all of us. Un tāpēc es stāvu šeit kā pārstāvs no visiem šiem cilvēkiem. And I'm going to echo almost what Brian said. Un es tā kā atbalsošu to, jau ko Brian šorīt jau teica. From the book of Colossians chapter 1. Kolosiešu vēstule pirmā nodaļa. 9 through 12. No 9. līdz 12. The end of verse 8, Paul says, 8. panta beigās Pāvils saka, they have told us of your love in the spirit. Arī mums ir stāstīts par jūsu mīlestību garā. The team members that have come every year have gone home and told of the precious people here in Latvia. Tās komandas, kas ir nākušas katru gadu, viņi brauc atpakaļ un stāst par jaukiem cilvēkiem, kas ir šeit. So they join us in saying, tāpēc viņi pievienojas mums un saka, for this reason, since the day that we heard about you, tāpēc arī mēs kopš tās dienas, kad esam par to dzirdējuši, we have not stopped praying for you. Mēs pastāvīgi piesaucam Dievu savās lūkšanās. And asking God to fill you with the knowledge of his will, lai jūs bagātīgi tik apveltītu ar garīgu gudrību, through all spiritual wisdom and understanding. Un atziņā visā pilnībā izprast viņa gribu. And we pray this in order that you may live a life worthy. To mēs lūdzam, lai jūsu dzīves mūsu kungai būtu mūsu kunga cienīgi. Worthy of the Lord and may please him in every way. Viss caur viņam patīkami. Bearing fruit in every good work. Un jūs nesīsiet augļus ar visādu veidu labiem darbiem. Growing in the knowledge of God. Pieaugsiet Dieva atziņā. Being strengthened with all power. Bet viņš savā godības varnībā. According to his glorious might. Jūs bagātīgi apveltīs ar spēku. So that you may have great endurance and patience. Ar spēku būt izturīgiem un pacietīgiem. And joyfully giving thanks to the Father. Un jūs ar prieku pateiksieties Tēvam. Who has qualified you to share in the inheritance. Kas jūs darīs cienīgs dabūt savu tiesu pie svētojo mantojuma. Of the saints in his glorious light. Gaismā. Thank you so much for having us. We love you. Paldies, ka jūs ļaujat mums būt šeit, un mēs jūs mīlam. Amen. Amen. Mums vakar bija tā skaistā diena. Yesterday we had a really nice day. Un vakar Ilzīt pēc kristībām tik jauki bija sapucējusies, kas viņai teicu. Yesterday Ilze was dressed so beautifully. Es saku, so Ilzīt sapucējies vēlreiz. Dress up so beautifully again, I said to her. Es teicu, zināt, kur mums ir apsveicēju? And we want to... To give you some flowers for yesterday's baptism. Yes, that's the girl. Mums vajag Evijas, citādi neko nevar palīdzēt. Un es teicu, ka tās bija ļoti nopietnas lēmumas vakar. This was really serious decision yesterday. Un jo, tā kā mēs jau tā kā aicinājām vienreiz, tur tā kā bija tāds mēģinājums, bet tomēr Ilze nebija gatava tam. So we had one invitation to her to go to baptism, but she was not ready that tagad time. Tagad tās laiciņš jau pagājis vai ne, un tagad and ir cita saprašana, cita Ilze vispār. Different understanding and different Ilze at all. Pavisam cita Ilze tagad ir. She's totally different. Un
Viņa vēl pārtaps vēl vairāk, vai ne? Tikai īstais spēks atnāks, ja? Jo viņa izdarīja tā, kā Kristus ir teicis, ka tā vajag. Because she followed Christ's invitation or calling, jo te, because he has Jēzus called teica, us to be tā baptized. Vajag. We Piepildīt have to do taisnību. That to fulfill the truth. Kā vajag? Tā vajag. And it is the way how yeah. she did it. Viņa to izdarīja. Un tāpēc, Ilzīt, nāc šurp, mēs tevi apsveikt tevi. Therefore, Ilzīt, come, we want to give you some flowers. Un, jā, varbūt, varbūt, mēs, varbūt ir tāds, labs, būtu laba lieta, ja mēs visu tādu pieceltos ir. And maybe we can stand up and pray for this. Kristus sekotā jauno. Christ's follower. Un varbūt, kad komanda var aizlūgt par viņu tā. Maybe team can bless her. Un tu arī pievienojies tam visam, jā? Ja?